Re, viss ēters ir te! Kristīgajās draudzēs šodien atzīmē bāreņu svētdienu, kas pēdējos gados jau kļuvusi par tradīciju. Tās mērķis ir palīdzēt atrast ģimeni aptuveni 500 bērniem, kas joprojām mīt bērnu namos. Visgrūtāk ir atrast vecākus, pusaudžiem un bērniem ar īpašām vajadzībām. Tāpēc pēdējos gados vairāk uzmanības un pūļu tiek veltīts tam, lai iedrošinātu ģimenes nebaidīties uzņemties atbildību par šādiem bērniem. Turpina Dacis Tirāne. Bāreņu svētdiena līdzīgi kā citus gadus draudzēs tika atzīmēta ar īpašiem dievkalpojumiem, kas šoreiz notika attālināti. Āgenskalna baptistu draudzē ar savu stāstu dalījās Intra Viktorova, kas ir māma četriem adoptētiem bērniem, bet vienam audžu bērnam ir jau 23 gadi. Katru ir pilnīgi savādāks tās attiecības. Piemēram, mazais trīsgadnieks, nu jau viņa smaids ir tā balva, viņa tie čirkainie matiņi, mirdzošās acis rociņas, kas apķerās riņķī, vai ne? Bet, pieņemsim, ar lielo puisi, tur man gāja patiešām smagi, liekas, mēs pudu sāles kopā apēdām un tā. Tas, laikam, ir tas lielākais prieks, ka es redzu, ka viņiem dzīvē veicās, ka viņi izauka veiksmīgiem, spēcīgiem cilvēkiem un spējīgiem risināt lietas un sasniegt kaut ko. Intra stāst, ka arī viņai sākumā esot bijis ļoti ideālistisks priekšstats par bērnu nama bērnu audzināšanu, taču reālā situācija bija kā iekrist augstā ūdenī. Kaspars Prūsis, kas darbojas ar ģimenēm, uzsver, ka jaunajiem vecākiem jābūt ne tikai emocionāli, bet arī praktiski sagatavotiem. Tā statistika ir diezgan traģiska, es teiktu. Jā, 20% mēram no bērniem, kur nonāk ģimenē, vienā kādā formā nonāk ģimenē, ģimeniskā vidē, gada laikā pārvietojās uz citu vietu. Ģimene kaut kādu iemeslu dēļ, citreiz objektīvs, citreiz vienkārši nav tā nespēja tik galā. Nespēja tik galā ar šo bērnu un bērns pārvietos. Tā atkal jau trauma, un tas mēs gribam to novērst. Visgrūtāk ir atrast vecākus pusaudžiem un bērniem ar īpašām vajadzībām, tāpēc atbalsta organizācijas pēdējos gados lielāku uzmanību velta tam, lai ģimenes nebaidītos uzņemties atbildību arī par šādiem bērniem. Statistika liecina, ka joprojām bērnu namos mīt aptuveni 500 bērni. Tā nav tikai tāda problēma, ko vajadzētu risināt, tā ir tāda netaisnība par tiem bērniem, ka viņiem joprojām jāaug bez ģimenēm Latvijā, kur mēs varētu to nodrošināt, ja mēs saņēmu tos, mēs varētu to nodrošināt viņiem ģimenes. Āgenskalna baptistu un draudzes locekļi ir adoptējuši jau vairākus bērnus, kā arī strādā par brīvprātīgajiem. Covid-pandēmija ir piebremzējusi aktivitātes, taču pēc stingro ierobežojuma atcelšanas tās atkal atsāksies. Dacis Tirāne, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.